Un par to pretējo pusi, kas notiek, kad bērniem ir šī te vecumam neatbilstoša seksuāla uzvedība un ko darīt speciālistiem, kā palīdzēt, kā reaģēt atbilstoši, iecietīgi, cieņpilni, arī visgrūtākajās un sarežģītākajās situācijās, kas skar šos te intīmos jautājumus un kā tad, jā, kā būt atbalsta personai un izvairīties no kaunināšanas, no nosodījuma, bet tiešām spēt jēgpilni palīdzēt, aicināšu Sindiju Dziedātāju centra Dārdedze klīnisko psiholoģi par kaitējošu seksuālu uzvedību. Tā, sveiciens visiem. Tad es esmu klīniskais un veselības psihologs, Sindija Dziedātāja, un tad šodien es arī pārstāvu centra Dārdedze, un mūsu tajā redzeslokā diezgan pēdējo gadu laikā ir nonākuši šie te gadījumi, bet kā tad mēs līdz tam vispār nonācām, un kāpēc es šodien par to runāju? Tad, ja mēs tā vēsturiski skatāmies, tad jau no paša pastāvēšanas pirmsākumiem centra Dārdedze tieši strādā ar seksuālās izmantošanas gadījumiem, bet palēnām aptuveni pirms 5 gadiem izkristalizējās tas, kad ir tomēr arī tādi mazliet citādāki gadījumi. Nu, kad mēs redzam, kad ir piemēram tiem pašiem pusaudžiem vai jauniešiem vēl nav tas krimināla atbildības vecumposms, bet viņi tomēr veic kaut kādas neatbilstošas šīs te seksuālās darbības viens pret otru. Un visā tajā kontekstā mēs arī sapratām, ka tie gadījumi tomēr atšķirās. Nu, ka tas nav tas tipiskais seksuālās vardarbības gadījums, seksuālās izmantošanas gadījums, kā mēs skatāmies uz pieaugušajiem cilvēkiem, bet tur ir tomēr mazliet kaut kas citādāks. Un tad mēs skatījāmies un pētījām un domājām, kā tad mēs varam palīdzēt tiem bērniem un ģimenēm un ko tad mums ar to visu kopumā darīt. Un tad mēs arī meklējām atbalstu no citām valstīm, kas, protams, Latvijā bieži vien arī tas ir, ka mums ir kaut kādas tās sociālās grūtības, kas ir jaunas, un tad mēs skatāmies, kā tad mēs varētu to integrēt un kā mēs varētu palīdzēt arī mūsu kultūrvidē tiem bērniem, kas ar to ir saskārušies. Nu, lūk, un tad mēs vērsāmies pie Zviedrijas un pie Lielbritānijas ekspertiem un vairāk mēģinājām saprast, nu, kas tad vispār ir tā kaitējošā seksuālā uzvedība, kas notiek to bērnu starpā, un angļu valodā tas ir harmful sexual behavior, un tad mēs mēģinājām kaut kā veiksmīgi pārtulkot, iespējams, šis te kaitējoši nav tas veiksmīgākais arī vārds tam visam, bet kāpēc arī tas vārds ir tāds? Tas ir tādēļ, ka tā uzvedība, kas tiek pausta šajā seksuālajā veidā, tad viņa kaitē gan tam bērniņam, kas to veic, gan arī tam bērniņam, pret ko tiek veikta tā uzvedība. Un tādējādi arī šis te termins tāds beigu beigās palika, un tad šodien mēs uz to skatāmies kā uz kaitējošu seksuālu uzvedību. Tad šodien es mazliet pastāstīšu, kas tas ir, kas ir tie riska faktori, kas ir tie aizsargājošie faktori, kā tad mēs varam, ko mēs varam darīt bērniem un ko viņos ieguldīt, lai tad mēs varētu pasargāt no šīs te uzvedības. Tad pastāstīsimies divus tādus gadījumus, vien to pozitīvo praksi un vien to izaicinošo praksi, ka varbūt nav bijis tas veiksmīgākais risinājums, un tad arī mazliet pieķersimies tam un pastāstīsimies, ko tad mēs varam darīt, arī kā sociālā darbinieki, kas varbūt tās mazās lietiņas, ko izdarīt šajos gadījumos, lai tad varētu pēc iespējas veiksmīgāk arī palīdzēt. Nu, lūk. Un tad tā kaitējošā seksuālā uzvedība ir, kad bērns lielākoties kaitē citam bērnam, un tas varbūt gadījumos, kad viņi nav vienlīdzīgi vai no savā vecuma posmā, vai arī viņiem varbūt dažādas šīs spēka pozīcijas. Bet tie galvenie atslēgas vārdi, un arī ko jums atcerēties tajā ikdienā, ir tas, ka tas ir starp bērniem. Un bērns ir līdz šiem 18 gadiem, tā kā līdz tam vecuma posmam, ja tā uzvedība ir un viņa parādās, tad tā ir kaitējoša seksuāla uzvedība, bet protams, ja tur ir visi, kas arī ir tā kā šie te likuma pārkāpumi, un tas jau ir policijas kompetencē, tad tā jau arī var būt cita veida šī te seksuālā izmantošana un uzvedība. Un vēl ko mēs redzam, ka tas ir ļoti plašā spektrā, un tas spektrs tiešām ir no tā, ka bērni tikai iesaistās seksuālās sarunās vai sūta savu skailbildes, līdz tad jau tādam fiziskam dzimumakta imitācijai vai reālam dzimumaktam, tā kā tas spektrs ir diezgan plašs, un tas arī ir tas traucošākais, uz ko mēs raugamies, jo patiesībā var būt tāda hipotēze vai likties, ka tikai tad, ja fiziski kaut kas ir noticis, tad tikai tad ir kaut kāda seks tam visam, bet tas, ko mēs praktiskajā pieredzē redzam, kad arī tā pati pornogrāfijas skatīšanās vai kad pornogrāfija tiek rādīta vienaudžiem ilgtermiņā vai tāda ļoti smaga, tad viņa arī var tomēr kaitēt šiem te bērniem, un tad arī tā var būt kaitējuša seksuāla uzvedība, kas tad var būt vērsta pret sevi vai pret tiem vienaudžiem, kas ir riņķī.
Nu, lūk. Un tas vēl viena no lietām ir, ka tas nav noteikti nav atbilstoši šo te bērnu vecuma posmam, jo nu, arī to pašu pornogrāfijas skatīšanos. Nu, bērni ir līdz 18 gadiem, un ir kaut kāds periods, ka viņi iepazīst savu seksualitāti, un viņi arī var aplūkot šos te pornogrāfiski satura materiālus, bet ja tas ir pārāk agrīni un tas nav atbilstoši, tas nozīmē, ka tā arī var būt kaitīga šiem te bērniem. Un tā uzvedība, kā jūs arī iepriekš akcentēju, ir kaitīga gan sev, gan citiem bērniem, un tas ir tas būtiskākais, kāpēc arī, ja mēs skatāmies uz pakalpojumiem, ko būtu būtiski nodrošināt, tad tā palīdzība ir nepieciešama gan tam, kas ir bijis tas iniciators, gan arī tam bērnam, kas tad ir bijis tas, nu, ja ne upurus, tad tas, kas vienkārši ir cietis kaut kādā mērā no tās uzvedības, kas pret viņu ir tikusi vērsta. Un vēl arī viena no tādām būtiskām niansēm, kas varbūt mūsu pieredzē, mums tiešām nav tik daudz praksi ar to, bet to, ko mēs redzam, kad bieži vien šī uzvedība arī izpaužās ar bērniem, kas nav vienlīdzīgi. Un tie arī ir tie bērni, piemēram, ar garīgu raksturu traucējumiem, kam arī ir citādāk šī te uztvere, citādāk šī te pieredze un vide, kur viņi ir. Un tad arī varbūt tās situācijas, ka, piemēram, tas bērns, pret ko ir vērsta šī te uzvedība, viņš arī var būt vecumposmā vecāks, bet tas, kas ir bijis, tas, kurš ir pret viņu vērsta uzvedība var būt jaunāks, bet viņam šīs intelektuālās spējas var būt attīstītākas. Tā kā tas vienmēr jāatcerās, ka tas nav obligāti šīs vecuma posms, bet tas arī var būt tā izpratnes līmenis un tās spējas, kas tad bērniem ir. Nu, lūk. Un lielākoties jau patiesībā visi bērni attīstās pilnīgi normāli un veselīgi un dabīgi. Un arī, man liekas, liela daļa no jums, kas te ir klātesoši, ir veselīgi un dabīgi attīstījuši gan savu seksualitāti, gan visu pārējo. Bet tas arī, ko mēs skatījāmies un mēģinājām atrast tādu pieju, kā tad mēs varētu skatīties vispār uz šo seksuālo uzvedību. Un ir jāatcerās, ka pieejas var būt dažādas, ir arī tā pati karoga pieeja, kas ir šobrīd, un mēs varam skatīties tiešām uz plašu spektru. Bet tas galvenais ir, ka mums vispār vajag kaut ko, kā to ietērpt. Nu, lai arī jums, kā sociālajiem darbiniekiem, lai jūs varat saprast, nu, vai tas ir atbilstoši, nav atbilstoši, tāds gadījums nāk jūsu redzeslokā, tad mums pat nav svarīga tik ļoti tā pieeja, kā ka mums ir kaut kas, lai mēs varētu to izvērtēt. Un tas, ko šis ir Hackett modelis, kas ir tas seksuālās uzvedības luksofors, un viņa modelī tā seksuālā uzvedība, kurai nu, tad jāsāk tā pastiprināt, pievērst uzmanību, un kad jau viņa var palikt tāda problemātiska, ir tā zaļā bultiņa, ko jūs varat redzēt. Bet tas, ko mēs praktiski kajā pieredzē esam redzējuši pa visiem šiem te gadiem, ir, ka patiesībā mēs to bultiņu pat vēlētos pabīdīt tur, kur ir šī te sarkanā, kad vajadzētu jau pievērst uzmanību pa vidu, nu tajā satraucošajā uzvedībā. Jo to, ko mēs arī redzam, nu piemēram, ir bijis kaut kāda viena tāda konkrēta epizode, kad, piemēram, tajā pašā bērndārza vecuma posmā, ka tad arī ir dabīgi, ka bērni vēlas iepazīt viens otru ķermeņus un saprast, kas ir kuram dzimumam varbūt citādāks, bet ja mēs kā pieaugušais iesaistamies un sakam, klau, nu labi, ka tu apskatīji, kas viņai ir, bet tā tomēr nav atbilstoši darīt, un mums ir mūsu ķermeņa robežas, un mēs tās citiem arī nerādām, un mēs arī nedrīkstam pieskarties citiem bērniem. Un tad tā satraucošā uzvedība var arī vienkārši palikt par normālu, un tas bērns var vispār neko tādu nekad neatkārtot, un dzīvot savu laimīgo dzīvi, un nekas mums tālāk arī tāds slikts vai izaicinošs nenotiek. Bet tad, kad mums ir jāsāk satraukties, un kāpēc tā satraucošā uzvedība ir arī tā, kam visvairāk ir jāpievērš uzmanība, ir, piemēram, tas pats bērns, ka viņš atkārtot to pašu, ka mēs kā pieaugušie iejaucamies un sakam, ka nu klau, ka tā nevajadzētu darīt un mācam ķermeņa robežu un psihoizglītojam to bērnu, bet viņš tomēr turpina to darīt un tad jau lēnām tā pāriet mums uz šo te problemātisko uzvedību, kas tad mums ir patiesībā tas sākotnējais pamats tai kaitējušai seksuālajai uzvedībai, kas ir visas tās trīs sarkanās krāsas, ka varbūt tas plašais spektrs, kā tad viņa arī var izpausties. Tāpēc vienmēr ir jāatcerās, ka ja ir kaut kāda viena situācija, tad labāk tam ir pievērst uzmanību, iejaukties kaut kā, psihoizglītot to bērnu, pastāstīt par tām robežām un visām šīm lietām, lai tad mēs arī varētu tālāk nodrošināt to veselīgo un dabīgo šo seksuālo uzvedību un seksuālo attīstību, kas ar bērniem notiek. Un ja mēs skatāmies uz šo te kaitējošu seksuālu uzvedību, tad nu, tas, kas arī visos pētījumos ir apkopots, ir ļoti daudz dažādi riska faktori, palaidē mehānismi un arī tie uzturošie faktori, kas tad liek tai uzvedībai saglabāties, un tā būtiskā daļa patiesībā ir tie aizsargājošie faktori. Tā kā tad mēs tos bērnus varam pasargāt, ko mēs viņiem varam mācīt, lai viņi pēc iespējas mazāk potenciāli būtu tā iespēja, kad viņi varētu iesaistīties šādā te uzvedībā. Un šodien es vairāk palūkošos vairāk uz tiem riska faktoriem un
aizsargājošajiem faktoriem, bet tie palaidēja mehānismi, tas ir kaut kāds tāds īpašs notikums vai īpašs apstākls bērnu dzīvē, kas to uzvedību ir veicinājis. Nu, piemēram, ka bērnam ir kāda trauma vai tās ļoti liels emocionāls pārdzīvojums, tad tas ir kaut kas tāds, kas nu, pēkšņi rada šo te uzvedību, bet mēs saprotam, ka tie ir bijuši tādi apkārtējie faktori, kas ir mainījušies viņa dzīvē un tāpēc tā uzvedība izpaužās. Ja mēs skatāmies uz tiem riska faktoriem, tad tie vairāk ir nu, tā palēnām virknējušies bērnu dzīvē un tad viņš arī līdz tai uzvedībai ir nonācis. Un uzturošie faktori tie ir tie, kas, ja viņi saglabājās bērnu dzīvē, tad arī nu, lielākoties tā uzvedība saglabājās. Kā piemēram, viens no tiem faktoriem ir, ja ir tās zemes emociju pašregulācijas spējas un zemes empātijas spējas, ja mēs ar to nestrādājam un nemainam, tad tas var būt viens no uzturošajiem faktoriem, lai arī ilgtermiņā tā uzvedība varētu saglabāties. Un aizsargājušie faktori arī, tad mēs pastīsimies mazliet vairāk, ir kā tad mēs varam pasargāt tos bērnus. Un patiesībā tie riska faktori nav nekas tāds ģeniāls un jauns. Man liekas, arī daudzām citām tādām sociālām problēmām un bērnu uzvedības grūtībām var būt ļoti līdzīgi tie riska faktori, bet nu, tie ir tie, kas ir arī pētniekiem izkristalizējušies, ko tad visvairāk var redzēt šajos gadījumos. Un viens no tiem riska faktoriem ir šīs emocionāli distancētās attiecības ģimenē, un arī praktiski strādājot ar šiem gadījumiem var redzēt, ka tiem bērniem, kas ir bijuši tie iniciatori šai te uzvedībai, viņiem ļoti bieži vien ir tās emocijas grūtāk izprast, grūtāk paust, grūtāk arī kaut kā iedarboties tieši tajā emocionālajā sfērā, bet, kā mēs zinām, tas nav tikai šajos gadījumos. Vispār bērniem kaut kādos konkrētos vecumposmos ir grūti, varbūt reizēm savaldīt un veidot šo emociju pašregulāciju, bet tāpēc ir jāatcerās, ka tas ir arī būtisks tāds aspekts, arī ja jums ir bērni, un vispār tajā vidē, ka mēs arī mūsu kultūra vidē vairāk runātu par tām emocijām un mācītos tos konstruktīvos veidus, kā tad mēs viņus varam pārvarēt. Tad vēl viens no faktoriem ir vecāku savstarpējā vardarbība, kas arī šajos gadījumos ir diezgan redzams, un tas lielākais mīts, nu, kas arī patiesībā ir diezgan ilgi pastāvējis, ir, ka, ja bērni veic šo kaitējušo seksuālu uzvedību, tad viņi ir bijuši paši seksuāli izmantoti. Nu, ka viņiem ir bijuši šī nepiemērotā pieredze, un tādēļ viņi mums te parāda to kaitējušo seksuālu uzvedību. Bet tas, ko mēs redzam pētījumos un praksē, ka tā vispār nav taisnība. Un arī mūsu redzeslokā tie gadījumi, kas ir bijuši, ļoti, ļoti reti, kurš gadījums ir bijis tāds, kur bērns ir iepriekš seksuāli izmantots, protams, ir bijuši šie gadījumi, bet tas tiešām ir mazākais vairums no visiem gadījumiem. Un tas, ko mēs arī redzam tajā praktiskajā pieredzē un arī pētījumi, to parāda, ka tieši, ja ir vecāka fiziskā vardarbība vai vispār fiziskā vardarbība bērnu dzīvē, tad tas ir vairāk un lielāks tas riska faktors, lai viņš izpaust šo te uzvedību, nevis tieši šī te seksuālā izmantošana vai tāda šīs te vardarbības pieredze. Un vēl viens no riska faktoriem ir, kad ir daudz izmaiņas ģimenes sistēmā, un tas arī varbūt piemēram mūsu, man liekas, tajā lielākajā problēmā, kas arī vairāk aktualizējās, ir arī par šīm pašām šķirtajām ģimenēm, kad vecāki šķirās, un tad piemēram ir bijuši viens partners un otrs partners, un jau kopā radījuši bērnu, un pēc tam viņiem tās attiecības izjūg. Un tad reizēm ir tā, ka katram partnerim atkal ir, protams, jauni partneri, un tad viņi veido tās attiecības un veido jaunu ģimenes vidi, bet tas bērniņš, kas tur bija tajā ģimenē pirmsākumos, viņš kaut kur pazūd tajā visā, un tā ģimenes sistēma ir izmainījusies, tādējādi viņam var nebūt apmierinātās emocionālās vajadzības, viņš var justies tāds nepieņemts vai ka viņš nejūtās pietiekami labi, un tādējādi arī tas var būt viens no riska faktoriem, lai šī te uzvedība izpaustos, bet tas nav vienīgais, tās arī var būt sēras, kad ir, piemēram, zūdis kāds no ģimenes locekļiem, tas arī var būt, kad bērns varbūt vispār ir ārpus ģimenes aprūpē šobrīd, tāpēc, ka kaut kas ir atgadījies, tā kā ļoti daudz dažādu faktoru, kas arī var to ietekmēt šīs te izmaiņas ģimenes sistēmā. Un vēl viena no lietām ir neskaidras lomas ģimenē, kas ir tas, ka, piemēram, bērnam ir pārāk liela atbildība par kaut kādām konkrētām lietām, ka viņš uzņemās to mammas vai tēta lomu, un viņš ir kaut kādā ziņā atbildīgs par kaut kādiem tiem ikdienas darbiņiem, bet patiesībā tā loma nav viņam atbilstoša, un varbūt viņš arī nesaprot un nav izjūtis savu šo te kā bērna lomu šajā te ģimenes vidē. Tad vēl viena no lietām ir, ka ir šie te neveselīgie noslēpumi, ka vispār ģimenes vide ir tāda, kur ir daudz noslēpumu, mēs neesam atklāti, mēs slēpjam vis kaut kādas lietas, un tā arī varbūt tāda vide, kas veido, kad arī bērns var radīt savā ziņā savus noslēpumus un kaut kādas šīs te situācijas.
Un vēl viena no lietām, ko arī praktiskā pieredzē var redzēt, kad bieži vien arī vecākiem ir bijusi kaut kāda savu vardarbības pieredze, ko viņi nav pārstrādājuši, un tas reizēm arī ir bijis viens no riska faktoriem, kāpēc, piemēram, vecāks tik ļoti nepievēršās tai uzvedībai. Un, piemēram, ja bērns arī parāda šo te neatbilstošo seksuālo uzvedību, bet iespējams vecākam ir bijusi vēl izteiktāka kaut kāda seksuālās izmantošanas pieredze, tad viņam liekas, nu tas jau nav nekas traks, nu ka man bija trakāk, varbūt viņš to neatspoguļo bērnam tajā konkrētajā situācijā, bet viņš ar to vienkārši neiesaistās tik ļoti, lai risinātu šo, tādēļ tas arī var būt viens no riska faktoriem. Un vēl, protams, tas, kā saka, karstais kartupels un lielā lieta, kas arī šobrīd, par ko mēs visur apkārt runājam, ir par šo te seksuālo izglītošanu un seksuālajām robežām un visu ar to saistīto, kad ļoti būtiski arī bērnam ir no tādiem kvalitatīviem resursiem iegūt šo te informāciju par seksualitāti un tās attīstību, bet kā mēs redzam, mums pat īsti nav tie resursi tik daudz. Mēs, protams, varam atrast kaut kādas nianses un lietas, un paši mums ir kaut kādas iestrādnes, kā arī bērns izglītot par šīm lietām, bet tas, ko mēs redzam, kad ir ļoti, ļoti bērns būtiski izglītot tādā kvalitatīvā un veselīgā veidā, lai tad pēc tam arī viņi zinātu tās lietas un viņi neiegūtu varbūt tā informāciju no resursiem, kas nav tik veiksmīgi un labi, piemēram, tās pašas pornogrāfijas, ja ar viņiem par šo te vispār nerunā. Mājas vidē. Un patiesībā, man liekas, nu, ja ne 90%, tad ļoti, ļoti lielā vairumā gadījumu, kas arī manā praktiskajā pieredzē nonāk, ir, ka bērni ir piekļuvuši pornogrāfisku saturu materiāliem, un tad vai, nu, piemēram, viņi grib atkārtot tās darbības, ko viņi tur ir redzējuši, un viņam likās baigi interesanti, un ka viņiem gribas pamēģināt un pastīties kaut kādu šīs lietas, gan arī vienkārši, ka tas pornogrāfiskais saturs ir bijis tik ļoti intensīvs, ka tas bērnam traucē darīt, piemēram, kaut kādas ikdienas lietas. Viņš ļoti aktīvi to grib skatīties un aplūkot, un tas arī var būt viens no riska faktoriem, lai to, ka viņš dar, piemēram, nezinu, savā mājas vidē, viņš pēc tam vēlētos iznest ārā un izmēģināt arī ar šiem te citiem bērniem. Nu tā, bet šīs, kā jau arī iepriekš minēju, tie riska faktori arī var būt citām sociālām problēmām, bet tas, ko mēs redzam, ka tie ir tie, kas ietekmē, un no šī visa tiešām pats svarīgākais ir atcerēties to, kad nav tā tiešā saikne tai seksuālai izmantošanai ar kaitējušu seksuālu uzvedību, kad ir daudz citu faktoru, kas ietekmē to, lai tas tad arī bērnu dzīvē rastos. Nu un tad parunāsim varbūt mazliet par tādām pozitīvākām lietām, vai ko tad mēs kā pieaugušie vai arī jūs kā sociālai darbinieki, kas strādā ar ģimenēm, varat ieteikt darīt vai pilnveidot tajās situācijās, lai tad arī mazinātu šo te uzvedību un varētu palīdzēt. Un tad viens no tiem aizsargājušiem faktoriem ir veselīgs bērnu pašvērtējums, un kāpēc tieši veselīgs, jo bieži gribas teikt, ka pozitīvs vai kaut kā citādāk definēt šo te pašvērtējumu, bet veselīgs pašvērtējums nozīmē to, ka arī bērns viņš apzinās savas stiprās puses, tas, kas viņam ļoti labi padodās un apzinās savu šos te grūtības. Nu, ka viņam tik labi tas nepadodās, bet tas kompensē to veiksmīgo, kas viņam ir. Un mēs arī atspoguļojam to veiksmīgo, kas viņam padodās ļoti labi. Un, piemēram, varbūt bērns, ka ļoti labi sanāk zīmēt, bet viņam nu, vispār nesanāk spēlēt futbolu. Un tad mēs varam atspoguļot un teikt, ka ļoti forši, ka tu dari kaut kādas ārpus skolas aktivitātes, ka tu zīmē, tev ļoti labi sanāk. Un ja viņam ir šī te pārdzīvojums, ka viņam nesanāk spēlēt futbolu, mēs varam teikt, ka jā, bet tomēr arī tajā vidē, kur tu nodarbojies ar mākslu, tu vari iegūt draugus un citus vienauši, ar ko tu var dalīties tajās kopīgajās interesēs. Tāpēc ir ļoti būtiski veidot to veselīgo pašvērtējumu, lai bērnam būtu tā izpratne par tām lietām, ko viņš spēj, ko viņš zina, un par tām lietām, kas tad viņam ir izaicinošākas un grūtākas. Un vēl viena no lietām ir tās emociju regulācijas un empātijas spējas. Tas arī tiešām ļoti, ļoti parādās, ka tie bērni, kas iniciē šo te kaitējušo seksuālo uzvedību, viņiem bieži vien ir diezgan zemas empātijas spējas un diezgan zema tā izpratne par otras personas perspektīvu un otras personas pozīciju. Un tas arī parāda to mērķi, nu, ka viņi vienkārši grib šito pamēģināt. Nu, viņi ir ieraudzījuši un viņiem liekas, o, baigi interesanti un baigi forši. Un tad viņi nedomā, nu, kāds otrs cilvēks varētu justies vai kas varētu būt no tās situācijas. Viņi vienkārši grib šito pamēģināt un tāpēc arī tas var parādīties. Tāpēc, ja mēs veicinām jau agrīni, palēnām solīt pa solītim, tagad arī tā sociāla emocionālā mācīšanās skolā, kas palīdz integrēt tās emocionālās prasmes jau skolas vidē, kad ja jau mēs agrīni sākam mācīt, kas ir emocijas, kā viņas pārvarēt, tas arī var būt viens no tādiem ļoti lieliem aizsargājošiem faktoriem, lai ne tikai no kaitējušas seksuālas uzvedības, bet arī no citām uzvedības grūtībām mēs varētu bērnus pasargāt un tā pozitīvāk ietekmēt.
Un vēl arī, protams, šī te piemērotā seksuālā izglītošana, kur varbūt es tik dziļi neiešu, bet nu, mēs tiešām redzam, ka tas ir ļoti būtiski, tāpēc cerams, ka arī tas kaut kādā laika periodā sakārtosies un arī bērniem tajā izglītības sistēmā un izglītības vidē būs tāda piemērota izglītošana, jo redzam, ka tas ir ne tikai šajās grūtībās, bet arī citās, arī sevis vienkārši izpratnē par savu seksualitāti ļoti, ļoti būtisks aspekts, lai tad mēs varētu arī pasargāt no šādām izaicinošām situācijām un lietām. Un vēl viena no lietām ir šis plašais atbalsta loks, kas nozīmē, ka kaut vai viens cilvēks, kad bērnam ir bērna dzīvē, pie kā viņš var vērsties, ja viņam kaut kas izaicinošs vai nepatīkams ir noticis. Un, piemēram, ja arī skolas vidē ir tāda bieža vide, kur arī var notikt šī uzvedība, un ja viņam kāds ir nodarījis pāri, nu, kad, ja, piemēram, mājās viņam varbūt ir arī tā pati vardarbība, kas ir no tiem riska faktoriem, ja ne pret viņu vērsta, bet vecāku starpā, iespējams, tur viņam nav tā drošā pieaugušā, kas viņam varētu palīdzēt, bet iespējams skolas vidē ir kāds pieaugušais, ar ko viņš jūtās droši, pie kā viņš var vērsties un arī izstāstīt šo te. Un tas ir ļoti, ļoti būtiski, kad ir kaut viena tā atbalsta persona, un jo viņas ir vairāk, jo arī tas vairāk aizsargā bērnu no šīm te grūtībām, kas viņa dzīvē var būt. Un tas arī sasaucās ar šīm te sociālajām prasmēm un problēmu risināšanas stratēģijām, kad viņš zin, ko viņam darīt, kad ir problēma. Jo lielākoties pat ir pieaugušie cilvēki, kas pat īsti nezin, ka viņam ir grūtība vai problēma, viņš iespējams paliek ar to problēmu, bet īsti nezinu, kā viņš var to atrisināt, vai pie kā man vērsties, vai ko man darīt. Un tās ir tās prasmes, kas arī jau atgrīni ir jāapgūst, kad ja kaut kas slikts notiek, kaut vai pat tām pašām ķermeņu robežām, ja mēs to saistam ar seksualitāti, kad nu, ja kāds pieskarās tām intīmām vietām, kur tev nepatīk vai kur nedrīkst pieskarties, tad nu, tu ej pie pieaugušā un izstāsti to lietu. Un tas ir tas, kas ir arī jātīst un jāmāca bērniem, lai tad viņi zina, ko darīt. Jo tas arī tāpat, kā mēs mācāmies alfabētu vai citas lietas, tāpat arī ar šīm lietām mums kā pieaugušiem var likties, ka bērni jau visu zina. Nu, viņi taču nāks pie mammas vai pie tēti, ja kaut kas tāds izaicinoši atgadīsies, bet mums tomēr vienmēr ir jāatkārto un jāsaka, ja kaut kas ir atgadījies, tad var vērsties pie šīs mammas vai tēva. Un to arī tad jūs varat atspoguļot saviem klientiem, kad viņiem arī var šo te prasmi veicināt. Un tas arī saskan ar šo te prasmi vēršanos pēc palīdzības. Un pēdējā no lietām ir pozitīvs nākotnes redzējums, un tas arī ir tas, kas šajā te terapijas procesā vai strādājot ar tiem bērniem ir tas, kas ļoti daudz izkristalizējās, ka tā uzvedība bērnam ir bijusi slikta, bet tas nenozīmē, ka tas bērns ir slikts. Un tāpēc mēs vienkārši, tā uzvedība ir bijusi slikta, mēs kaut ko no tā iemācāmies, bet var taču foršas un daudz pozitīvas lietas arī notikt nākotnē un tālāk uz priekšu. Un tāpēc vienmēr ir jāatcerās, ka lai arī kāda ir bijuši tie riska faktori vai izaicinājumi, kad uz to var pakāpties un tad veidot to pozitīvo nākotnes redzējumu, lai tad arī bērns vēlētos mainīt kaut kādas lietas, kas viņa dzīvē ir. Nu, lūk. Un tad tas, ko mēs redzam par vispār kaitējušu seksuālu uzvedību, tad lai vispār kaut kas tāds varētu notikt, tad vajag mums vispār bērnus, lai kaut kas tāds notiktu, kuriem kaut kāda interese ir par seksuālām lietām vai seksualitāti vai iepazīt citu cilvēku ķermeni un dažādām citām lietām. Tā kā mums vajag gan bērnus, gan interesi, bet tas, ko mēs redzam, ka ļoti būtiska sastāvdaļa arī ir šī te vieta vai vide, kur tas notiek. Un tas, ko mēs redzam, ka tas var notikt pilnīgi jebkurā vidē, kur bērns ir. Un mums praktiskā pieredzē tas ir bijis gan vasarā laukos, kad aizbrauc pie omītēm, un tur ir brālēni un māsītes, un tad izdara kaut kādas šīs lietas. Ir bijis arī bērndārza vidē, skolas vidē, arī kaimiņu starpā māju pagalmos, mājās, bērnamos un auģi ģimenēs. Un auģi ģimenes arī ir tāds liels loks patiesībā, jo tur ir ļoti daudz bērnu, kas nāk ar tādiem ļoti izteiktiem riska faktoriem, un tādējādi arī ir redzams, ka šajās auģi ģimenēs diezgan brieži šī te uzvedība var parādīties. Bet tas, kas ir jāatcerās, ka tas var būt visur, kur ir bērni, un tāpēc mums vienkārši viņi ir jāizglīto un jāmāca par tām lietām, lai viņi varētu veiksmīgāk arī ar to tik galā un veicināt tos aizsargājušos faktorus, lai tad viņi neiesaistītos tik daudz šajā te uzvedībā. Un tas, ko mēs līdz šim esam redzējuši, tad mūsu dardedzē ir nonākuši aptuveni 125 gadījumi, bet gadījums nav viens cilvēks, gadījums ir gadījums. Tas nozīmē, ka reizēm varbūt, ka tur ir iesaistījušies 5 bērni, reizēm 3 bērni, reizēm ir tikai
viens bērns, kas vēršās pie mums. Tā kā tie gadījumi līdz šim ir bijuši 125, bet arī tas līdz galam nav korekti, tāpēc, ka mēs tikai pēdējos pāris gadus izdalam šos te gadījumus. Un tādējādi mēs statistiski varam saprast, kur ir bijuši tie gadījumi, tāpēc iespējams tie gadījumi ir bijuši vairāk, vienkārši kā, kad mēs to esam sākuši izdalīt, līdz šim viņi ir bijuši 125. Un tas ir arī tikai tas, kas nonāk līdz mums vai mūsu redzeslokā, bet ir arī gadījumi, kur, piemēram, pie mums konsultējās, ka mēs saprotam, ka ir arī, protams, citas vidas un vietas, kur tas notiek, un tādējādi tas parāda to, ka šī te aktualitāte ir diezgan izteikta. Un kāpēc arī, kas ir varbūt tas izaicinošākais, un kur arī ļoti daudz jautājumu mums, un arī, kā iepriekš minēja bērnu mājas kolēģi, tad iespējams viņi veidos kaut kādu risinājumu, kaut kā mēs varēsim ar šo tikt galā, kad ļoti bieži ir tieši zem šī te krimināla atbildības vecuma, šī te uzvedība, un tāpēc mēs arī, nu kā no tā sociālās perspektīvas un no tiesību sargājošo iestāžu puses, īsti nezinām, ko darīt. Un tā kā mēs varam palīdzēt, atbalstīt tos bērnus, bet reizē mums nav skaidri, varbūt kaut kādi mehānismi vai tāda vienota sistēma vai vienots mehānisms, kā mēs to varam darīt, bet tas, kas ir jāatcerās, ka arī šajos gadījumos viņi tiešām katrs ir ļoti individuāli, un mēs vienmēr gribam visām problēmām tādus algoritmus vai nu tā kā konkrēti, ja kaut kas ir noticies, tad mēs daram to. Ja ir vēl kaut kāda situācija, mēs rīkojamies citādāk, bet tas, ko mēs redzam šajos gadījumos, ka tas ir izaicinoši, nu tas nekad nav vienādi, un tāpēc vienmēr ir jāatcerās, ka jums ir lieliski kolēģi apkārt, un tas spēcīgākais spēks, kas arī ir kolēģi un starpinstitucionālā sadarbība, lai tad mēs varētu risināt šo un atrisināt šos te gadījumus veiksmīgā veidā. Un, protams, arī mūsu perspektīvā ir bijis plašs spektrs, gan no tā, ka bērni pārāk daudz pašapmierinās līdz vairāk kārtējiem dzimumaktam ar bērniem, un mēs redzam, ka iniciatori praktiskajā vidē biežāk tomēr ir puiši, bet tas neizsver, ka to arī iniciē meitenes. Mums arī ir bijuši gadījumi, kur iniciē meitenes, bet tomēr kaut kā mūsu vidē ir nonākuši vairāk zēni, kam tā interese ir izteiktāka un viņi kaut kā vairāk grib iesaistīties šajās te aktivitātēs, vai arī viņam ir bijusi izaicinošāka tā ikdienas dzīve, vai arī mūsu kultūra vidē arī varētu būt viens no tiem faktoriem, kas to ietekmē, jo mūsu kultūra vidē jau tomēr caurstrāvojas tas, ka arī puiši nevar izrādīt emocijas vai kaut kādas lietas tādā veiksmīgā veidā, kas, protams, palēnām mainās, bet iespējams, ka tas ir arī kaut kāds no ietekmējošajiem faktoriem. Un vēlreiz es gribu, lai jūs atceraties, ka tiešām retākajos gadījumos tās ir, kā saka, seksuālajai vardarbībai, un reizēm ir arī kaut kāds tāds mīts, vai var likties, ka nu, tikai no tādām netik veiksmīgām sociālajām situācijām tā kaitējušo seksuālā uzvedība var parādīties, bet tas, ko mēs arī redzējām riska faktoros, ka bieži vien bērnam nav apmierināts kaut kādas emocionālās vajadzības, un tas ir viens no tiem riska faktoriem, kāpēc tad viņš arī parādās šo te kaitējušo seksuālo uzvedību. Un tāpēc mēs arī redzam mūsu šajā te darbības laukā, ka tas ir no ļoti dažādām sociālajām situācijām, kur tas nāk, jo ja tā sociālā situācija ir ļoti veiksmīga, tas nenozīmē, ka bērnam ir apmierināts šīs emocionālās vajadzības, un viņš tajā vidē jūtās labi, un tādējādi arī klientu loks var būt plašs, un tas laikam arī tas izaicinājums, vai pie kā vajadzētu piedomāt vai ar ko vairāk strādāt, kad bieži vien tās ģimenes, kas varbūt ar pašu to grib tik galā, viņi neusticās kaut kādā mērā sociālā dienestam, nevēlās vērsties pēc palīdzības sociālā dienestā, lai arī viņi to varētu darīt. Un tas ir kaut kas tāds, kad ilgtermiņā vai nākotnē kaut kā jāmēģina arī veidot tā uzticēšanās un iespējams ir kaut kādas lietas, kas jāmaina, lai tad arī viņi vairāk vēlētos uzticēties institūcijām, jo institūcijās tomēr ir spēks. Un tā kā tad mēs arī varam vieglāk palīdzēt, iesaistīt visādus resursus, kas ir apkārt, un ja mēs strādājam kopā, tad daudz vieglāk ir arī novērst visu šo te uzvedību. Un ļoti liela loma ir iestādēm un bērnu pieskatīšanai, un ja arī, piemēram, šī te uzvedība ir bijusi, tad ir būtiski, kad bērni pēc tam paliek pieskatīti nu, kaut kādā mērā. Un tas nenozīmē to, kad ir pieaugušiem jāsēž un jāskatās, kas tad katrā sekundē notiek ar bērnu, bet, piemēram, ir tie kaut kādi melnie laukumi vai, piemēram, skolas vidē, ka bieži tolašu vidē kaut kas tāds notiek, tad ir, piemēram, katrā starpbrīdī pieaugušies, kas vienkārši noiet gar tām toaletēm vai ir tuvumā. Kad tas nenozīmē, kad ir jāsēž tam pieaugušajiem klāt un visu laiku jāvaktē tie bērni, bet vienkārši, ka bērni sajūt to, ka tur kaut kur ir pieaugušies un viņi īsti nevar realizēt šo te uzvedību.
Un lielākoties visos šajos gadījumos pornogrāfijas skatīšanās ir bijis kā viens no tiem sākotnējiem iemesliem vai viena no lietām, kas arī ir bijusi un izkristalizējusies. Un tas, ko mēs redzam, un arī kā iepriekš es rādīju šo te luksuforu, kur ir satraucošā uzvedība, tad tiešām, ja mēs ignorējam to uzvedību, tas nepalīdz, un tad viņi var vienkārši sāsināties un aiziet tālāk uz priekšu. Un tas, ko mēs praktiskā pieredzē esam redzējuši, jo mēs vienkārši arī nezinām, ko darīt, ka parasti mēs kaut ko izdaram un varbūt tas nav tik veiksmīgi un pēc tam domājam, ko tad mēs esam izdarījuši, bet ir jāatcerās tas, ka tomēr veiksmīgāk ir reaģēt un neignorēt šo te uzvedību, kas ir bijusi. Nu, lūk, un tad tagad pastīsimies divus tādus prakses gadījumus, kas ir tādi apkopojumi, kas noteikti nav konkrēti viens gadījums, bet mums arī ir bijuši līdzīgi dažādi citi gadījumi, kur te parādās varbūt tās pozitīvās iezīmes un negatīvās iezīmes, kā lai labāk varētu atrisināt šos te gadījumus. Un tad viena no situācijām bija, ka vairāk puišu skolas tualetē ir aiztikuši viens otram dzimuma orgānus, un šī bija tā negatīvā pieredze, jo tad kas notika uzreiz, un arī pozitīvajā gadījumā būs tā tūlītējā rīcība, ko tad darīja un kāda tad ir tā nākotne šim gadījumam. Un tūlītējā rīcība bija tāda, kad noskaidroja tos vaininiekus, nu kas tad tur kaut ko ir izdarījuši, bet tas negatīvais šajā te visā bija tas, kad ar zēniem īsti vispār netika pārunāt skolas vidē tā situācija, un arī līdz mums tā informācija nenonāca, kas tad tur riktīgi bija noticis un kas bija tā konkrētā situācija. Un arī skolas vidē visi ieteica vērsties tikai uz dārdedzi, ka viņi varbūt nevēlās tik ļoti to risināt, un arī visi vecāki tika motivēti vērsties. Tad vecāki bija gan ar šo te sociāla dienas nosūtījumu, gan arī citi paši finansēja šo te pakalpojumu, bet mēs arī līdz šim, tā kā šobrīd sadarbojās arī citi, sadarbojās ilgākā laika periodā citi bērni, kas turpināja šo te visu sadarbību ar psihologu, tad tika beidzot mazliet kaut kāda izpratne šiem speciālistiem veicināt, kas tur īsti ir bijis, bet arī tajā sadarbības laikā bija redzams, ka mēs kā speciālisti īsti nezinām, kas tur bija, un arī skola bija ļoti distancēta. Un tā kā tas ir tas būtiskais, ka ļoti svarīgi starpinstitucionāli sadarboties arī šajos te gadījumos, ka mēs izprotam, kas ir bijis, jo tas arī uzreiz pozitīvi var ietekmēt to gadījumu virzību speciālistam, kas ar to gadījumu strādā. Jo viņam ir tā informācija, kas tur ir noticis, tad viņš uzreiz var veidot to plānu, kā veiksmīgāk varētu palīdzēt, bet šeit mēs redzējām to, ka īsti arī skolas vidi neiesaistījās tajā sadarbībā, un tas bija tā negatīvi, jo par to nākotni mēs īsti nezinām, jo mums bija vairāk šie te puiši, kas arī nāca pie mums, un tad tas konsultēšanas mērķis līdz galam arī netika sasniegts lielai daļai no viņiem. Daži, protams, palika ilgtermiņa sadarbībā, tad tur tas ir mazliet citādāk, bet ar dažiem tiem puišiem mēs arī nezinām, vai viņi turpinās vai nē, protams, viņi tika psihoizglītot un tika iemācīts kaut kādas šīs lietas, lai viņi veiksmīgāk varētu ar to tikt galā, bet nu mēs reāli nemaz nezinām, un mums arī nav varbūt tā izpratne par tiem pašiem recidīviem, vai viņi kaut ko tādu atkārtos vai neatkārtos arī pēc tam. Nu, lūk. Un tā pozitīvā prakse, kas mums ir bijusi, ir, ka mums bija tāds gadījums, kur bija sākumskolas zēns, kurš tad vienam no pirmskolas vecuma, viņam bija māsa, un viņa bija trīs bērni ģimenē, un pirmskolas vecuma māsniem viņš tad bija aizskāris intīmās vietas vairākas reizes. Un šajā ģimenē arī bija mamma, kurai bija diezgan zemas intelektuālās spējas, un tas bija tāds izaicinājums, jo likās, nu kā tur arī ir svarīgi iesaistītos vecāks šajā visā sadarbībā, lai mazinātu uzvedību, un tas bija tas izaicinājums, un likās, kā tad mēs kaut kā varēsim to atrisināt vai tikt ar to galā, bet tad, kas tad arī notika šajā gadījumā, tā bija sociāla dienas redzeslokā ģimene, un tas, kas pamanīja šo te uzvedību, tas bija ģimenes asistents, kas arī ikdienā ir šajā te ģimenes vidē, un tad viņš tūlītēja un uzreiz arī ziņoja sociālajiem darbiniekam, ka viņš ir kaut ko tādu novērojis, un tas bija ļoti veiksmīgi un pozitīvi, tāpēc, kad arī šis sociālais darbinieks bija interesēts gadījuma risināšanā, un tas sākotnēji viņi sazinājās ar mums, un tas jau nenozīmē, ka viņiem uzreiz ir jāveido šī sadarbība ar mums, bet šajā gadījumā to visu analizējot arī tos speciālistus, kas ir viņiem tuvākajā apkārtnē, mēs sapratām, ka būtu veiksmīgāk tomēr, ka viņi dodās pie mums, un tad arī viņi saņēma šo te palīdzību, un šajā gadījumā bija vieglāk arī ar šiem te
bērniem strādāt, jo palīdzība bija gan šai te meitenītei, gan arī tam brālim, un mēs zinājām to konkrēto mērķi, mēs zinājām to uzvedību, kas ir bijusi, ko ģimenes asistents bija arī piefiksējis, un tad uzreiz ir arī daudz vieglāk sasniegt to mērķi, jo ne jau tu uzreiz ar to strādā ar to bērnu, bet tu vismaz redzi to virzību un kā veiksmīgāk to atrisināt un kā veiksmīgāk darīt. Un vēl viena no pozitīvām lietām šajā te visā bija, ka arī šeit zēns bija skatījies pornogrāfisku saturu materiālus, un, protams, tad vajag uzstādīt filtrus un dažādas citas šīs lietas, bet arī mamma bija ļoti tāda, kas iesaistās visā tajā darbā un ar viņu kopā, psihologi lika tos filtrus šīm te dažādām mājaslapām un vidēm, kur tas bērns ir, un tas reāli arī strādāja. Un tā kā arī tas bērns vairāk nepiekļuva šiem te materiāliem, katru nedēļu, ka mamma brauca, mēs atkal viņu ņēmām un aktualizējām šo te informāciju, vai viņi ir kaut ko redzējusi vai nav redzējusi par šo te periodu, un vienmēr arī jāatcerās, ka ļoti aktīvi ir jāsadarbojas arī ar vecākiem. Nu, nav tā, ka mēs aizsūtam bērnu, piemēram, pie psihologa vai kādās citās vidēs izglītot viņu par šīm te ķermeņa robežām un šīm te lietām, bet svarīgs arī ļoti ir darbs ar vecāku un ka mēs arī izglītojam viņu no dažādām lietām, par dažādām lietām un šīm te tematiem. Un vēl viena, kas šajā pozitīvajā praksē, un patiesībā tas, man liekas, bija pirmais no tiem gadījumiem, kur mēs sapratām, ka ļoti, ļoti, ļoti būtiski ir tā starpinstitucionālā sadarbība, bija, ka mēs diezgan regulāri ar sociālo dienestu rīkojam šīs te tikšanās, un tad mēs pārunājam, ko ģimenes asistents ir redzējis mājas vidē, kas tur notiek, un kas arī tiek ietverts šajā te ikdienas sadzīvē, jo šajā gadījumā arī tie bērni sākotnējā periodā gulē vienā istabā, vienā gultā, un tad uzreiz arī ģimenes asistents un sociālais dienests varēja iesaistīties, meklēt gultiņas, un tā kā nodrošināt to reālo vidi tādu, ka viņi ir pasargāti no šīs te uzvedības, un tas bija ļoti pozitīvi, jo tur mēs arī redzējām tādu progresu ilgtermiņā, kad arī šī te uzvedība patiesībā neatkārtojas. Un tad tas rezultāts bija, kad šis te konsultēšanas mērķis tika sasniegts, un tās rekomendācijas no visas tās sadarbības tika nodotas gan vecākam, gan sociālam dienestam, lai būtu tā pēctecība. Un tas, ko mēs redzam šajos gadījumos, kad nav tā, ka tiem bērniem mūžīgi ir jānāk pie tā paša psihologa vai mūžīgi ir jābūt kaut kādā redzeslokā, bet ir svarīgi, ka mums ir tā pēctecība, un ja ne 100%, nu tad vismaz 80% drošība, kad nu lielākoties tas bērns zin šīs tēmas, un kad viņš arī neiesaistīs atkārtot šajā te uzvedībā, tāpēc tā pēcsacība ir ļoti būtiska, un tas arī šajā gadījumā, kas bija, kad arī sociālais pedagogs bija interesēts visā tajā situācijā un skolas vidē paskatīties un paaicināt pie sevīm to puiku, laiku pa laikam pārunāt kaut kādas lietas, un tas arī mums deva to drošības sajūtu, kad, protams, var kaut kas tāds atkārtoties, bet ka tā iespējamība nav arī tik liela, lai šī te uzvedība atkārtotos. Nu, lūk. Un, ja jau mēs mazliet pieskārāmies tā ģimenei un tām pozitīvajām un negatīvajām praksēm, tad tas, ko mēs redzam, ka šī te uzvedība vienmēr ir milzīga ģimenes krīze, un tur ir mežonīgi daudz emocijas, gan vecākiem, gan speciālistiem, un tas nav tikai tā, ka tās emocijas ir ģimenes vidē, tas arī ir speciālistiem, ka kaut kas tāds pie manīm atnāk, ko man ar to visu darīt, kā arī iepriekš kolēģi ļoti lieliski stāstīja par to krīzi, ka mums ir arī nu, pašiem jāsaprot, kā mēs ar šīm te tēmām jūtamies un vai mēs ar to varam tikt galā. Un tās izteiktākās emocijas parasti ir šis te kauns, kas ir gan ģimenei, gan speciālistiem, ka viņi negrib par to runāt, un arī tas ir viens no iemesliem, kāpēc bieži vien ģimenes tik ļoti neiesaistās sadarbībā iespējams ar skolu vai citiem šiem te speciālistiem, jo viņiem ir vienkārši kauns par notikušo, varbūt ļoti izteicis dusmas uz to bērnu, kas bieži vien nav ļoti racionālas, un var arī būt tā neziņa, kad nu, viņi nezin, ko tad darīt ar to bērnu, ko darīt ar šo te gadījumu un kā to veiksmīgāk atrisināt, un kā arī viena no tāda visnepatīkamākā patiesībā no tām emocijām, kas varbūt ir tas riebums, un to arī bieži redzēja gadījumos, ka pārdarītājs ir bijis bērns, tad vecākiem var būt tas izteiktais riebums, nu, ko viņš vēlās varbūt neprojicēt uz to savu bērnu, bet viņam vienkārši jūtās tā izjūta, jo viņš domā, nu, kā tas mazais kukulīts vai tas bērniņš, kas viņam ir bijis, kā viņš varēja vispār kaut ko tādu izdarīt vai kaut kādā tādā uzvedībā iesaistīties, tāpēc riebums ir tāda nepatīkama emocija, bet arī to var izjust šīs ģimene un arī patiesībā speciālisti, kas ir apkārt, un arī, protams, bēdas, un šā
šaubas par to, mums lielākās šaubas patiesībā ir par to, vai tā uzvedība atkārtosies vai neatkārtosies un ko tad mums ar to darīt. Un visu laiku, un arī speciālistiem ir milzīgas tās šaubas par šiem te gadījumiem, ka liekas, tu esi ieguldījis ļoti daudz, bet tāpat 100% jau mums nekad nav pārliecība par to, ka tā uzvedība arī nekad neatkārtosies, tad tās šaubas arī ir viena no lietām, kas caurstrāvojās, kā arī bailes un, protams, šoks par to, ka kaut kas tāds vispār ir noticis, apjukums un arī mulsums. Jo nu, tas, ko mēs redzam, kad ir grūti runāt par šīm lietām, mums nepatīk par to runāt, arī pieaugušiem savā starpā īsti nepatīk runāt par tādām lietām, neprotams visiem, bet tas nav varbūt tāds vieglākais tēmats, ko pārunāt, un ne tikai par šo te kaitējušo seksuālo uzvedību, bet vispār seksualitātes tēmas, nu, mums ir tā nērti, mēs arī daudz ko nezinām, un tad arī varbūt tas mulsums šajā situācijās, nu, ka tas reāli arī pie mums ir atnācis, un šī tad ģimenes krīze, tad mums ir iestājusies. Bet tas galvenais arī, kas speciālistiem, kas strādā ar ģimeni un arī sociālam dienestam un visiem ir jāsaprot, ka tas galvenais mērķis mums vienkārši šajā situācijā atrast to palīdzību un resursus, lai mēs tajā krīzē tiktu cauri, jo tad tiešām ir krīze, nekad varbūt tā dzīve nebūs tāda kā iepriekš, tad viņa var palikt vai nu labāka, vai kaut kas var mainīties uz to pozitīvo pusi, lai tad mēs ar to varētu tikt galā un varbūt ir kaut kādas lietas, ko mēs tajā krīzē varam tā veiksmīgi arī iemācīties un apgūt. Un tad, no tā arī izsverās šī tā ģimenes reakcija un motivācija, kas arī varbūt tāds izaicinājums jums kā sociālajiem darbiniekiem, ar ko ir jāsaskarās, ja šādi gadījumi pie jums atnāk, jo katrs no ģimenes locekļiem noteikti to pārvar citādāk un varbūt tā, kad iespējams tam vecākam nevienmēr ir bijusi pašam šī seksuālas izmantošanas pieredze, bet reizēm varbūt tā, ka nu, tas taču nav nekas traks, kad nu, viņš to situāciju nesaredz tādu, ka tam bērnam ir nepieciešama palīdzība un viņš var minimizēt to un normalizēt, ka tas ir normāli, ka tas bērns ir kaut ko tādu piedzīvojis. Un vēl arī varbūt šīs te ļoti intensīvās emocijas, kā iepriekš minētās dusmas un dažādas citas, kas arī var negatīvi ietekmēt vispār to ģimenes vidi un arī vecāku starpā var sākties kaut kāda vainošana pie kaut kādām situācijām, kam varbūt patiesībā nav pamatojums, bet vienkārši viņi ir krīzē un viņi nezin, kā ar šo visu, lai tiek galā. Un, protams, tā milzīgā kauna un vainas izjūta, un tas ir viens no iemesliem, kāpēc arī šie gadījumi bieži paliek nemanīti, vai arī vecāki negrib vērsties pēc palīdzības. Un kaut kā to risināt, jo viņiem tiešām ir kauns, un viņi nezin, kā to risināt, un tā arī ir viena no lietām, ar ko noteikti var saskarties. Un tas, kas arī tāds patiesībā ļoti izplatīta lieta, kas arī strādājot ar šiem gadījumiem parādās, ka bieži vecāki grib tā, nu, tā kā sapakot čik-čik, kad ir bijusi tā problēmiņa, mēs viņu ātri atrisinam un visu mēs aizmirstam un neturpinam par šo domāt un runāt tālāk. Un viņi arī grib ātrāk aizmirst par to, kas ir noticis, un tas varbūt viens no iemesliem, kāpēc viņi negrib sadarboties ne ar speciālistiem, ne ar tiem cilvēkiem, kas ir apkārt un kas var palīdzēt iespējams šai ģimenei, jo viņi vienkārši ir attālināties, ka nekas tāds nav bijis, un kā mēs zinām, katrs var pārvarēt krīzi un šīs situācijas pilnīgi citādāk, un tas ir viena no lietām, ko arī paturēt prātā, ka reizēm varbūt arī jūsu vidē nesadarbojās tie vecāki tik veiksmīgi, tāpēc, ka viņi vienkārši aizmirst attālināties, ka nekas nav bijis, un turpināt un dzīvot to dzīvi tālāk uz priekšu. Un tā kā jebkurai ziņošanai, arī šeit ir, protams, jāpadomā par šiem te pieciem svarīgajiem jautājumiem, bet tas, kas nāk klāt šai te uzvedībai, ka vēl ir jāpadomā, kas tad īsti ir noticis, kas ir bijuši tie pieaugušie vai cilvēki apkārt, kas ir redzējuši šo situāciju, kas mums varētu palīdzēt, un kā tad mēs esam rīkojušies šajā te situācijā, un kā mēs esam atklājuši un reaģējuši uz šo te visu. Un līdz ko mēs atbildam uz tiem jautājumiem, reizēm tas var būt izaicinoši, reizēm uz visu arī mums nav nemaz tik viegli atbildēt, tad mums ir jādomā par nākamajiem soļiem, kā mēs varam pārvarēt to krīzi, kā mēs varam palīdzēt, un tad kā mēs to varam darīt, lai tās būtu bērnu labākās intereses, kas nozīmē, ka mums arī jāņem vērā, kad ir jāpalīdz gan tam bērniem, kam ir nodarīts pārgam tam, kurš ir bijis iniciators šai te uzvedībai, gan arī, kas tad reāli ir tā faktiskā palīdzība, ko mēs varam nodrošināt. Nu, šobrīd mēs varam nodrošināt kaut vai to pašu psiholoģisko palīdzību, vai mums ir skolas vidē kaut kas jāiesaist un jāpalīdz, mums tiešām ir jādomā, nu, ko tad mēs reāli varam darīt un kas ir tā palīdzība, ko mēs tad varam viņiem iedot. Un tad vēl viena no tādām praktiskajām lietām ir, ka, tā kā es arī minēju šajā te pozitīvās prakses piemērā, ka mēs sapratām, ka tā fiziskā vide, kur šie te bērni atrodas, ir tāda, ka tiem bērniem ļoti viegli arī ir veidot šo te uzvedību. Un šis ir tāds vairāk vizuāls piemērs, bet idejiski arī var padomāt par kaut kādām lietām šajos te gadījumos, kas ir bērna dzīvē,
kad šī uzvedība varētu atkārtoties, kas nozīmē, ka mums vajag veidot to vidi tādu, lai bērni ir uzraudzīti, piemēram, par tām pašām skolām un tualetēm, kad tur ir kāds pieaugušais, kas ik pa laikam iziet garām tām tualetēm un varbūt klausās, ja tur kaut kas traks notiek, tad tomēr ar pievērstam uzmanību un arī mājas vidē, kad tiek veidot šīs te robežas tām pašām vannistabām un tualetēm, kad viņi var aizslēgt tās pašas durvis, lai varētu aiziet uz tualeti, ka mums nestāv viņas vaļā, ka mums arī šīs te ķermeņa robežas tiek ievērotas mājas vidē bērniem augot vecākiem, piemēram, ja vecāki pārģērbjas, tiek aiztaisītas durvis, kad bērni attīstās arvien vairāk un saprot arī šīs te dzimuma atšķirības. Tā kā šie ir jautājumi, ko arī var uzdot, nu, lai saprastu savos gadījumos, kas tur ir noticis. Un vienmēr arī bērns ir jāinformē par to, piemēram, arī ir tie praktiskie gadījumi, ka bērni pavada laiku arī diezgan daudz kopā, protams, mājas vidē un bija šī te uzvedība, un tad varbūt gadījums, ka bērni abi divi ir viesistabā un, nezinu, skatās kaut kādas filmas ļoti tuvu viens otram. Un tad bērni var vienkārši informēt, ka šobrīd ir bijis tas gadījums, tad ja tu skaties, nezinu, filmu ar māsu vai brāli, tad jums jāsēž katram savā dīvāna stūrī, vai arī varbūt gadījumi, kad ir jāinformē bērns, ka ja tu paliec, nu, tā kā dzīvojamā istabā viens pats ar māsu, tad lūdzu ej uz savu istabu. Un tā kā, kad mums arī bērns ir jāinformē par tām lietām, kas viņam ir jādara, un tas ir jādara arī visās vidēs un jāskatās un jāiesaist tie apkārtējie cilvēki, kas ir, un jāatcerās, ka tas plāns var mainīties, jo ja tā bērna uzvedība ir pozitīva un veiksmīga, tad jau arī mums ir kaut kādas lietas, ko viņš ir sapratis, un mums arī varbūt tas tik ļoti vairāk viņam nav jāaktualizē. Un vēl viena no lietām ir šī te ierobežotība laikā, ka mums ir jāliek kaut kāds termiņš, nu, tā kā cik ilgā laikā kaut kādas uzvedības mainās vai nemainās. Nu, piemēram, arī, ja piemēram ir bijis brālis un māsa un bija šī tā kā tiešā seksuālā uzvedība, un mēs viņam sakam, nu, piemēram, nezinu, ka tagad mēnesī, ja tu esi viens pats ar māsu viesistabā, tad lūdzu pēc ej uz savu istabu, ja vecāki nav klāt. Nu, tā kā ka mēs arī tam bērnam paužam, un tā mēs arī varam paslavēt par to pozitīvo uzvedību, ka mēs redzam tajā laika intervālā, ka viņš to ir izpildījis, mēs varam teikt, ka tu esi malacis un ļoti labi ka tu esi šīs te lietas arī izpildījis un veicis. Nu lūk, un tad tās svarīgākās lietas arī, ko jums atcerēties savā praktiskajā ikdienas darbā, un tā pati būtiskākā, ko man ļoti gribas aktualizēt un tiešām atcerēties, ir, ka nevajag palikt vieniem. Nu tā kā, kad arī speciālistiem var ļoti būt izteicis negatīvas emocijas un sašutums un pārdzīvojums par visiem šiem te gadījumiem, tikai šiem, arī citiem sociālajiem gadījumiem, bet vienmēr, it īpaši šajos gadījumos, ir jāatcerās, kad ir jādala atbildība un var vienmēr pazinīt un pakonsultēties kaut vai uz dardedzi vai citiem speciālistiem, kas ir jums apkārt, ko jums darīt šajā gadījumā vai kas man var palīdzēt. Tā kā, nu, kā es varētu dalīt to savu atbildību, lai es nepaliek ar to viens pats, un vienmēr ir arī supervīzijas, kur tajā var dalīties, un tiešām ir jāsaprot, ka jūs neesat vieni, un nevajag baidīties un palikt vieniem, jo mums kā cilvēkiem lielākoties jau tās emocijas un izjūtas ir ļoti līdzīgas šajos te gadījumos, tāpēc nevajag no tā baidīties, un ja jūs jūtat, ka jūs ar to nevarat strādāt, un jums ir ļoti tādas nepatīkamas emocijas, tad galvenais ir to sev atzīt, un tad arī skatīties, ko darīt tālāk ar šo visu priekšu. Un vēl viena no lietām ir ģimenes atbalstīšana, jo, kā es arī minēju, ļoti daudz tās emocijas, ko viņi izjūt, un ja jūs strādājat ar šo te ģimeni, tad viņiem vajag tiešām tādu empatisku izjūtu un atbalstu, un varbūt šīs ir tās problēmas, kur nevajag būt tik ļoti tādiem bargiem un stingriem, bet vairāk tomēr padomāt par šo te empātiju un atbalstu, ko jūs viņiem varat dot. Un noteikti izvērtēt riskus, jūs arī citos kontekstos izvērtēt šos te riskus, bet arī pastīties, kas no tiem riska faktoriem vai vispār kāda riska bērna dzīvē ir, ka šī te uzvedība varētu būt. Un veidot drošības plānu, bet tas nav domāts tā vizuāli, kā es to jums parādīju, tas ir domāts vienkārši saprast, kas notiek ar bērnu, ko viņš dar brīvajā laikā, ko viņš dar mājās, kas ir viņa vienaudži, kas ir mājas vidē, vai viņam ir šīs te privātā zona, jo lielākoties, ja ir brāļi, māsas, ir arī bieži šie te gadījumi, ka varbūt nav katram sava istaba, bet vai tad katram ir tas savs stūrīts, vai katram ir sava privātā telpa. Un tā kā padomāt par visām šīm te praktiskajām lietām, lai tad varētu mazināt šo te uzvedību. Noteikti uz to rēķēt, un tur mēs atceramies to satraucošo uzvedību un šo te luksuforu, kad, ja viņi ir satraucoši, tad mēs rēģējam, bet nevajag arī pārrēģēt, lai tad tam bērnam tā uzvedība atgriežas tajā normālajā seksuālās uzvedības attīstībā. Un bieži vien tā tiešām ir pazīme citām grūtībām, kas ir bērna dzīvē, un retākajos gadījumos tas ir seksuālā izmantošana, kas ir ietekmējis šo te uzvedību, tāpēc noteikti arī jāapskatās, kādas ir citas grūtības, un reizēm varbūt vienaudz šī te vardarbība vai citi iemesli, kāpēc tad šī uzvedība bērnam arī
parādās. Un pēdējā no lietām, ko vienmēr atcerēties, kad mēs vēl aizvien meklējam varbūt to veiksmīgāko ceļu, kas ir šī te atbilstošā palīdzība, bet tomēr jāatcerās, ka tā palīdzība ir nepieciešama abiem bērniem, gan tas, kas ir iniciējis šo te uzvedību, gan tas, kas ir bijis tas, pret kuru viņi ir bijusi vērsta. Un par resursiem, tad vienmēr varat pasīties arī šīs te centra Dardedzes mājaslapas, ir droši bērnība.lv, kur ir visāda informācija, ko jūs arī varat iegūt par šo te seksuālo izglītošanu, gan arī pasargā bērnu.lv, kas šobrīd ir tādā attīstības stadijā, bet novembra laikā viņa tiks pārveidota, tā kā tur jums arī būs resursi, kam jūs varat piekļūt. Tad vēl ir šīs te, ja specifiski ir tiešām daudz šie te gadījumi, ir arī apmācības, kas ir speciālistiem, psihologiem un webinārs vecākiem par šo te visu, un arī bērnu seksuālās uzvedības luksifors, kas bija tas luksiforiņš, ko es jums rādīju, bet te vienkārši mums ir gan webinārs, gan mācības, kur tas viss ir tādā plašāk, un tad tur arī vairāk izkristalizē visas tās uzvedības, un kas ir atbilstoši, un kas nav atbilstoši. Un tad noslēgumā es gribu, lai jūs atceraties, ka tā tiešām ir tāda problēma, ka mēs negribam pievērst uzmanību, mēs kā tādas trausi varbūt gribam ielīst smiltiņās un par to nedomāt un tik daudz neiespringt, bet kā mēs atceramies no luksufora, ja mēs laicīgi to pamanam, tad mēs varam kaut ko mainīt šīta bērna dzīvē, un es būtu ļoti laimīgi, ja pienāktu tas brīdis, kad arī man nebūtu darbs un šī uzvedība nebūtu. Un tādā ziņā, ka man nebūtu šāda gadījuma, ar ko būtu jāstrādā, tas nozīmē, ka bērni arī veselīgi attīstītos un sapratu šīs te citu bērnu personīgās robežas. Bežas ķermeniskās un visu pārējo, lai tad arī šī te uzvedība neveidotos. Paldies jums!